Sveicināti visi, kas šodien šeit Cēsīs spītējot karstumam skatās mūsu diskusiju. Paldies arī visiem tiem, kas vēro tiešraidi attālināti. Te ir nedaudz, jā, tagad varbūt būs pareizi uz ekrāna. Mani sauc Alīna Lastauska, es esmu Delfi žurnālisti, ikdienā vadu raidījumus Priedara Delfi. Un tuvāk stundas laikā mēs ar mediju pārstāvjiem ekspertiem diskutēsim par plašsaziņas līdzekļu darbu, kā ar apstākļos, un es ceru, ka galvenais, ko mēs pēc šīs diskusijas izdarīsim, radīsim arī atbildes uz jautājumiem, vai visu daram pareizi, vai tomēr ir kāds sabiedrības pieprasījums pēc satura, ziņām, analītikas, kas, nu, paliek neapmierināts. Šodien lampā, gan šodien, gan arī rīt, ir vairākas diskusijas, kas ir tieši saistītas ar Krievijas iebrukumu Ukrainā. Nu, un mēs zinām, ka kopš kara sākuma pagājuši jau 4 mēneši, un karš, pašsaprotami, ir ietekmējis ļoti būtiski daudzas dzīves jomas un ļoti tieši arī mediju darbu. Darbs ārkārtas režīmā, sarežģītāka faktu pārbaude, sabiedrības kritika, ļoti daudz emociju, taču galvenais jautājums jau iekļauts šodienas diskusijas nosaukumā, nu, ko sabiedrība šajā laikā no mums sagaida, saņem un arī neseņem. Par šiem jautājumiem es šodien diskutēsim ar manu kolēģi Delfi Plus redaktori Vitu Drejeri. Sveika, un uzreiz piebildīšu, ka Vitu šajā diskusijā uzrunāšu uz stu, jo viņa ir mana kolēģa. Tad TVNet mediju grupas galveno redaktoru Tomo Strauski. Sveiks. Nacionālās elektronisko plašsaziņu līdzekļu padomas priekšsēdētāja Īvaru Āboldiņu. Sveiks. Un NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vecāko ekspertu Tomasu Pildigoviču. Un attālināti mums ir pievienojusies Latvijas televīzijas galvenā redaktora Sigita Roķa. Sveika. Sveiki. Sāksim ar to, nu, kādas izmaiņas šajā laikā mediju vide ir piedzīvojuši. Un Āboliņa kungs, nu, jūs kā elektronisko mediju uzraugs, sākšu ar jums. Nu, vai plašsaziņas līdzekļu jūsu ieskatā labi tiek galā un kopumā varētu teikt, ka, nu, ir pietiekami labi pielāgojušies situācijai? Nu, tas, kas ir noticis mediju telpā, kā mēs visi esam redzējuši, kad ir pazuduši Krievijas televīzijas kanāli. Aptuveni 120, taču, nu, manuprāt, tas galvenais, tā galvenā atziņa, ko mēs esam guvuši, ka pat aizslēdzot šos 120 televīzijas kanālus, Latvijas informatīvā telpa tāpat ir ļoti, ļoti krieviska, jo, piemēram, Latvijā joprojām, pat pēc visiem šiem aizliegumiem, darbojas 129 kanāli, kuri raida krievu valodā, tas ir vairāk kā puse. Salīdzinājumam latviski var skatīties 38. Piemēram, ja mēs skatāmies uz radiostacijām, tad no 37 15 raida krievu valodā. Joprojām. Un, manuprāt, tā fundamentālā izmaiņa, kas ir notikusi, es domāju, arī sabiedrības tajā sajūtās un arī mūsu kā padomes sajūtās, ir tas, ka kad ir jānotiek fundamentālam lūzumam un mūsu informatīvajā telpā ir jākļūst eiropeiskākai. Mums ir jābalstās uz Eiropas vērtībām. Un es uzreiz Āboliņa kungs pārtraukšu. Eiropeiskākai tas nozīmē arī raidīšanas valoda, tas, ka jūs sakat krieviski raida, nu tā ir problēma vai tieši tas saturs? Gan. Pirmkārt, arī pats pamats, protams, ir saturs. Valoda nav pats izšķirošais. Valodas var būt dažādas. Pirmais un svarīgākais, protams, ir saturs. Bet arī krievu valoda, jā, Latvijā, kur valsts valoda ir Latvija, valstī. Jo projām, pat pēc visiem šiem te aizliegumiem, vairums televīzija raida krieviski, radiostacijas faktiski puse. Raida krieviski, šis te piedāvājums ir milzīgs, un tas nestimulē šos te cilvēkus, kuri nepārvalda valsts valodu vai vēlas patērēt saturu kādā no mazākumtautību valodām, tas absolūti nestimulē klausīties latviski, jo tas piedāvājums, viņš ir smacējoši liels krievu valodā. Tā diskusija aizgāja uz drusciņu citu gultni, bet, Strauska kungs, nu tad jūs piekrītat tam, ka mums ir tiešām prevalētās krievu valoda mediju vidē, un vai tā ir problēma, vai tomēr krievu valodīgā auditorija varbūt nu, šeit nelīdz galam tiek uzrunāta? Es domāju, ka krievu valoda pavisam noteikti, kā jebkura valoda nav problēma. Tas ir tieši erudīcija intelektam ir ļoti būtiski zināt krievu valodu. Tā ir skaitā arī jebkuru citu valodu. Tur es vispār neredzu problēmu. Problēma ir saturs. Bet ja mēs kaut ko liedzam, tad pavisam noteikti mums ir jāpiedāvā alternatīvas un
mēs neesam īsti gatavi piedāvāt alternatīvas, jo viņi vienkārši nav. Mēs līdz šim to neesam darījuši. Ir portāliem, tāpat kā Delfiem, TVNet un arī dažiem citiem, ir portāli un redakcijas krievu valodā, kas ir atsevišķi žurnālisti, atsevišķi redakcija. Vai ar liegumu un liegumiem Krievijas propagandas kanāliem mēs šo te sabiedrības daļu, kas ir salīdzinoši liela, vismaz trešdaļa manā skatījumā, vai mēs viņus atstumjam vai spiežam izmantot medijus latviešu valodā, es ļoti šaubos. Es esmu pārliecināts, ka nē. Nedaudz sīkāk par Krievijas ziņām un ziņām krievu valodā un par aizliegtajiem kanāliem mēs parunāsim, bet tā kopumā runājot par mediju vidi, Vita, vai varam salīdzināt to mediju reakciju, kas bija sākumā uzreiz pēc kara un kas notiek tagad, kad ir pagājuši jau 4 mēneši? Es teiktu, vislielākās tādas atšķirības ir vienkārši apjoma izmaiņas, jo sākumā auditorija pietiekami kāra, ja var teikt, tvēra ziņas par notiekošo Ukrainā, un to mēs varējām redzēt jebkādos datos, un es atceros tās pašas pirmās dienas, kad bija šīs teksta tiešraides un mediji ziņoja diennakts režīmā, tie auditorijas rādītāji bija milzīgi. Tiešām milzīgi, un tad jau aizvien kritās, un man arī jāatzīst godīgi arī mums pašiem, kaut vai Delfi Plus saturā, mums vēl pagājušu nedēļu, es teikšu, atzīšos, godīgi mums bija diskusija, ka, hei, varbūt arī Ukrainu tomēr neaizmirstam, tā tēma kaut kur ir mazliet izslīdējusi, ja mēs runājam par pašiem šiem notikumiem, bet tas, kas varbūt nav mainījies un kas, manuprāt, ir ļoti labi, ka ir mainījusies tāda žurnālistu izpratne par neutralitāti, jo līdz šim vismaz tāds mans vērojums bija, un joprojām es kaut kur šur tur to dzirdu, ka neutralitāte nozīmē burtiski, mēs iedodam vienu viedokli, mēs iedodam pretējo viedokli, apmēram tādā pašā apjomā, neko neinterpretējam, secinājums neizdaram, un tā tad tagad, es teiktu, šie notikumi, es domāju, ka žurnālistiem ir palīdzējuši saprast, ka neutralitāte nenozīmē vienkārši pateikt Ukrainas pozīciju un iedot tādā pašā apjomā Krievijas pozīciju, un tad tā būs tā neutralitāte. Neutralitāte nozīmē, ka mums a priori nav attieksmes, bet tajā pašā laikā mēs varam nosaukt to, ko mēs redzam un kas notiek attiecīgajos vārdos. Ja kaut kas ir okupanti, tad tie ir okupanti, un mums tur nav jāmēģina kaut kā izlavierēt un jādomā, ka tāpēc mēs būsim mazāk neutrāli. Mums tieši bija ar to, mēs piedalījāmies vienā diskusijā iepriekš, sabiedrisko mediju diskusijā ļoti līdzīgi jautājumi bija par to, vai mēs varam izmantot un kādu valodu. Bet tas, ko tu minēji par saturu, tagad mēs pāriesim pie Latvijas televīzijas. Daudzi mediji, gan portāli, gan arī Latvijas televīzija, protams, piedāvāja daudz papildu saturu, speciāli izlaidumi, un tad tas sāka samazināties. Rocis kundzes piekritat, ka cilvēki tad ir pieraduši un sāk zustā interese, vai arī žurnālistiem, medijiem ir tie resursi, kādi ir, un jāpievēršās arī citiem jautājumiem. Tā mēs nedzirdam. Tā, tagad jūs mani dzirdat, jā? Tagad dzirdam, jā. Jā. Tas ir tas, par ko bija tās bažas jau kādu laiku iepriekš, kad šī te auditorijas interese sāka nedaudz mazināties, lai mēs nepierodam pie šīta kara, lai mēs šīs ziņas neuztveram tā rutinēti. Atkal šauj, ja, un šodien atkal šauj, un rīt atkal šauj. Ja godīgi, tad manuprāt, ka viena liela daļa tiešām jau sāktās uztvert kā rutīnas ziņas. Tas nenozīmē, ka mēs kaut kādā mērā kā žurnālisti esam zaudējuši interesi. Mūsu filmēšanas komandas vēl joprojām reāli brauc uz Ukrainu pastāvīgi, un mēs stāstām katru dienu ziņās par Ukrainu, un arī taisām dokumentālās filmas, tā kā tā interese nav zudusi, un to mēs uzskatām
nu, tā kā par to, nu, par savu uzdevumu mēs nevaram no šīs tēmas atkāpties un likt aizmirst, ja. Un tā kā es domāju, ka nu, ka mums vienalga tā interese ir lielāka vai mazāka, bet mums šī interese ir jātur aktuāla un par to Ukrainu ir jārunā. Protams, ka šobrīd parādās arī citi aspekti Ukrainas kara ziņā, ne tikai par to, kas notiek Ukrainā, bet kā šis Ukrainas Krievijas uzsāktais karš Ukrainā ietekmē mūs pašus, gan Latviju, gan reģionu, gan Eiropu, to starp arī nu, tīri merkantīli, mūsu ekonomiku, labklājību un visu pārējo. Un, protams, ka par to nu, arī cilvēkiem ir interese un, un tas varbūt dažbrīd pat nu, liekas aktuālāk. Mēs jau arī sekojam līdzi tām ziņām, nu, vismaz digitālajā vidē, ko mēs publiskojam, kāda ir auditorijas interese par šīm ziņām. Un, nu, jā, parādās arī interese par to, kā šis karš ietekmē mūs. Bet katrā ziņā, es domāju, es neesmu sastapusi nevienu žurnālistu līdz šim, kurš būtu pateicis, ka, nu, jā, jāliek tā Ukraina malā nav jau vairs tur interesanti vai nav aktuāli. Jā, vēl nedaudz runājot par to auditorijas interesi, pedagoģikums, jūs nu, regulāri publicējāt tad savas piezīmes kopš kara sākuma un jau marta vidū runājāt par to, ka šis ir maratons nevis sprints, bet sabiedrībā ir jaušams nogurums, cilvēkiem sāk apnikt, lasīt ziņas par kara gaitu, savukārt nu, jāsaprot, ka tas kolektīvais nogurums un ko ar to darīt, nu tad ko ar to darīt, kā tikt galā un vai vajag? Nu, es domāju, man arī var uz tu, es tā teikt, uz tādu senioritātē bazētu cieņu vēl nepretendēju, es domāju, vēl pāragri būtu spriest. Atbildot uz jautājumu, skaidrs, ka karš rīta tagad jau 128 dienas, un ir skaidrs, ka cilvēku interese varbūt, arī situācija uz frontes līnijas nav varbūt tik dinamiska vai tik tāda fluida kā iepriekš, taču no savas pieredzes veidojot šo blogu, es vēlētos atzīmēt, ka, manuprāt, sabiedrības interese vai vēlme pēc atgriezeniskās saites nebūtu nav mainījusies. Tad joprojām katru dienu ienāk dučiem jautājumi, varbūt viņi nav par tieši, tā teikt, militārajiem aspektiem, bet šīs raizes ir nomainījušas pilnīgi citas. Ir vai ne, pārtikas krīze, enerģētikas krīze, finanšu krīze. Cilvēki ir ļoti nobažījušies un ir satraukti. Un varbūt es uzreiz tad netaupīšu savu, tā teikt, pamattēzi, ar kuru es esmu atnācis šeit. Es uzskatu, ka, tā teikt, mediju, tāda, viens no galvenajiem fokusiem, prioritātiem, kuriem būtu jābūt šajā nākamajā kara fāzē, ir tieši šī atgriezeniskā saites kultivēšana. Tātad paralēli komunikācijai oficiālajā līmenī, paralēli, piemēram, Zelenska uzrunai katru dienu, lomu, ko spēlē, piemēram, Zelenska administrācijas padomnieks Arestovičs vai Ukraiņu militāro lietu žurnālists Ilja Ponomarenko. Manuprāt, šādai komunikācijai ir absolūti vitāla loma. Un kāpēc? Tā nav, manā izpratnē, tāda tīra terapija. Tas nav absolūti tāds, tā teikt, klēpī nosēdināšana un, tā teikt, nomierināšanas pasākums. Manuprāt, tas ir veids, kā informēt, nu, ne tikai informēt sabiedrību, bet arī aktivizēt demokrātisku sabiedrību, lai, tā teikt, tā, nu jā, to aktivizēt informatīvā kara apstākļos. Tad tas ir tas, kā es saskatu, varbūt kā mediji varētu vairāk kalibrēt savu darbību. Tad tikai rakstīt ziņas, ne tikai to komunikāciju, bet arī runāt tieši ar auditoriju vēl. Jā, manuprāt, tā teikt, lampai nevajadzētu būt kaut kam absolūti ekstraordināram tajā premisē. Man šķiet, ka žurnālistiem būtu jāaiziet vairāk uz dialogu ar tautu. Bet tīri no tāda praktiskā viedokļa, nu, teiksim, kā es to saprotu, es piekrītu konceptuāli, un kā es to saprotu, tas faktiski nozīmē, tie ir tā saucamie žargona valodā runājot cilvēkstāsti, tās ir personas, tie ir upuri, tie ir bērni, tie ir cietušie, viņu stāsti, kas nav gluži ziņu žandrs,
tas ir vairāk, teiksim, varbūt stāstu, interpretāciju un kaut kādā aspektā arī viedokļi. Es domāju, ka šis moments tieši, jo ziņas būs visu laiku, vienalga, kas notiks Ukrainā, kas notiks ar pārtikas krīzi, kas notiks arī citos kontinentos, kas ir saistīti ar kara cēloņiem, ir svarīgi saglabāt šo te cilvēcisko saikni, jo kara šausmas, nu, mēs pie tām nekad nepieradīsim, mēs vienkārši iemācīsimies adaptēties. Un caur to personisko, caur personisko pieredzi, caur ciešanām un sāpēm, tas ir faktiski vienīgais mediju pienākums otrajā nosacīti fāzē, manā skatījumā, kas medijiem ir jāizpilda, nu, vismaz tuvāko gadu gaitā, jo mums ir jārāda un jāatgādina un jāatkārto mentās reizes sabiedrībai, savai, arī rietumu, ka šis pavisam noteikti nav tas, ko mēs vēlamies. Un tas ir vienīgais veids, kā piespiest īpaši rietumvalstu, varbūt ne mūsu platumgrādos, bet rietumvalstu politiķus reaģēt un neaizmirst un turpināt atbalstīt tās vērtības, kas ir arī mums svarīgas. Es redzēju, ka jums ir replika, bet man ir papildu jautājumus par to cilvēcisko saikni. Tagad tā tad ir nepietiekama vai vēl vienkārši nebija tam laiks? Vai, es teiktu, un kāpēc? Ka tā ir bijusi pietiekama līdz šim, bet tā pavisam noteikti ir jāturpina. Teiksim, ziņu intensitāte visticamāk samazināsies. Tāpēc, kad teiksim, kara darbība ierakumos sarunu valodā runājot, tur nav daudz ko un par ko rakstīt, lai arī tas ir tas pats karš, bet cilvēks stāst tieši caur personības prizmu ir tas būtiskākais, jo tas atgādina, tas faktiski atver sirdi lasītājiem, un tas ir ļoti būtiski to nepārtraukt. No mediju puses, manā skatījumā, tas ir ļoti būtisks tuvāko gadu, kā Tomas teica, otrās fāzes darbības pamatprincips. Jā, Volinkums. Jā, es gribētu piekrist Ostrovska kungam, bet iet nedaudz tālāk. Es domāju, ka mēs vispār sākoties Covidam, kad arī sākās šī valsts atbalsts mēdījiem finansējumu piešķirot, kur gan ir Nepali iesaisti, gan arī Sabiedrības integrācijas fonda un arī dažādi citu struktūru iesaisti, iekartām nedaudz šajās te lamatās, ka pārsvara atbalsts kārs tika likta uz šo informatīvu analītisko, uz pētniecisko žurnālistiku izmeklējošo, taču skatoties nākotnē, pilnīgi noteikti arī valstī atbalstot mēdījus ir pietiekami liela daļa līdzekļu jāatvēl tieši šādiem te cilvēku stāstiem, šādiem te materiāliem, kas varbūt nav klasiska pētnieciskā vai ziņu žurnālistika, jo tās vienkārši pēc būtības nav ziņas, tas kaut kas cits. Bet tad jāatņem analītikai? Vai jāiegulda vairāk līdzekļu arī šajā te segmentā? Vienkārši nevar koncentrēties tikai uz analītiku, ir jāpalielina šis finansējums un jātīst arī šis virziens. Tas ir tāds sarežģīts jautājums, bet parasti mēs arī runājam, ka politiķi veido budžetu, ja kaut kam piedāvā dot vairāk, uzreiz prasa, no kurienes paņem. Tas bija tas, ko es gribēju no jums precizēt. Nu jā, bet ja mēs paskatāmies tā pavisam godīgi, tad pēdējo 3 gadu laikā tas finansējums medijiem, viņš ir nu, ļoti dramatiski audzis agrāk, tāda nebija vispār. Un skatoties to vektoru, ka viņš katru gadu no gada palielinās, ir pamats domāt, ka tas arī turpināsies nākotnē. Jā, Vita. Jā, es tikai gribēju precizēt, ka man liekas, ka Tomas runāja par atgriezenisko saiti ar auditoriju, vai ne? Ne tik daudz par cilvēku stāstiem, kas, manuprāt, ir ļoti laba pieeja. Ja es arī kaut ko skatos, nezinu, kā tāds akadēmiķis, jo nu, skaidrs, ka šis vairs nav laiks, kad, un galīgi ne tas gadsimts, kad mediji varētu strādāt vienkārši tā vertikāli, kaut kā no augšas ziņot, kā ir patiesībā, jo nu, tad cilvēki atrod izpausmes iespējas sociālajos medijos, sociālajās tīklošanās vietnēs, un to tad sāk izmantot jau faktiski par tādu primārās informācijas avotu, no kā iziet tur visi tālākie riski par informācijas patiesumu un tā tālāk. Tā kā es gribēju piebilst, ka tā bija laba piebilde. Jā, par sociālajiem medijiem arī bija kāda piebilde? Jā, atsaucoties uz cilvēku stāstu, tā teikt, ideju vai iniciatīvu, viena tā teikt arī ideja, ko man vairāki, es pats neesmu žurnālists, tāpēc es arī nevēlos tā viegliprātīgi mētāties ar šādu tā teikt ideju, apzinoties, ka jau kopš sākās šis iebrukums vairāki franču žurnālisti ir gājuši bojā Krievijas agresijas dēļ, taču varbūt viens no arī darbības virzieniem, kam ir, protams, augstas izmaksas un augsti riski būtu
attīstīja tieši kara žurnālistikas kapacitātes Latvijas medijos. Teiksim, cik es saprotu, uz doto brīdi ir gan resursu ierobežojumi, gan ierobežotas iespējas īstenot tādas kvalitatīvas apmācības, gan nespēja īsti nodrošināt tādu patiesu drošības komandas, kā tas ir rietumu žurnālistu brigādēm. Manuprāt, protams, var rasties jautājums, priekš kam sūtīt savus kara žurnālistus, ja to dara rietumu kolēģi, vai arī, ja mēs, tā teikt, live, to tiešsaistē, to visu redzam soctīklos. Manuprāt, tas ir absolūti vitāli, jo tikai redzot šos kadrus klātienē, skatītāji vai klausītāji iegūst šo tādu informāciju ar tādu emocionālu lādiņu, kas man šķiet ir absolūti vitāla saikne, būvējot sabiedrības vienotu izpratni par to, kas ir karš. Un, manuprāt, ja Latvijas žurnālists ar Latvijas pieredzi, izpratni par Latvijas vajadzībām un Latvijas interesēm veido šo sižetu, tas ir citādāk nekā, ja mēs paņemam un pārpublicējam Reuters vai BBC veidotu sižetu divas dienas vēlāk. Tāpēc es saprotu, ka tas nav tāda ideja, ko var tā viegli pamest, bet ilgtermiņā, manuprāt, no tā tas būtu absolūti neatsverama investīcija. Roķis kundze, te visi ceļ vienkārši rokas un saka, ka grib kaut ko piebilst, ja jums arī ir tāda vēlmīs droši dodat ziņu, ja es kaut ko gribat piebilst, vai mēs ejam uz priekšu? Nu, es varētu piebilst. Es ārkārtīgi piekrītu tam, ka mums ir jāattīsta šī te kara žurnālistikas prasmes un arī žurnālistu drošība. Tas ir jautājums, par ko mēs arī esam daudz domājuši un runājuši. Un mēs pilnīgi noteikti nevaram atļauties ne tuvu tik daudz, kā var atļauties bagāto rietumu valstu vai citu bagātu valstu žurnālisti, kas darbojās kara apstākļos, un tas ir bažīgi. Būtībā mēs nevaram atļauties neko, jo šobrīd karš jau ilgst kuro mēnesi, un vismaz sabiedriskie mediji, gan viens, gan otrs, visu šo te žurnālistiku, visu Ukrainas saturu, visus komandējumus uz Ukrainu, visu drošību, visu pārējo finansē no saviem līdzekļiem, kas pilnīgi noteikti nebija budžetēti, un kas tagad jau apdraud diezgan daudzus redījumus, vai tie būs vai nebūs rudenī, vai dod 5 rudenī būs vai nebūs, ja? Jo mēs saprotam, šobrīd prioritāte ir Ukraina, un mēs, teiksim, finansējam visu pilnā apjomā, cik mēs vispār varam, un cik ir vajadzīgs, lai šo karu parādītu, un tajā ziņā es gribu teikt, ka, ka tas tomēr ir savā ziņā ļoti dīvaini, lai nesauktu kādā citā vārdā. Tad, kad bija sākās Covid, tad medijiem nauda tika nobērta burtiski, es nezinu, pāris nedēļu laikā rakstiet par Covidu, ja no visām pusēm brīdiniet un visādi citādi dariet gan komercmedijiem, gan sabiedriskiem medijiem. Šobrīd, kad ir karš, mēs ļoti daudz runājam par karu, mēs stāstam, kā mums vajag šo karu atspoguļot, mums vajag kvalitāti, mums vajag visu pārējo, ja? Bet principā tas karš ir uz pašu mediju pleciem, un tāda īpašā atbalsta nav, vai arī šis atbalsts ir tikai kaut kur tāds verbāls un tāds plakātisks. Tā kā es domāju, ka tā īsti godīgi mēs šobrīd neesam. Tātad finansējums, tas ir vēl viens aspekts, bet es gribētu parunāt vēl par to, ko saka auditorija pati. Tāpēc gribētu pastāstīt par mūsu aptaujumu pirms braukt šeit uz lampu. Mēs aptaujājam Delfi lasītājus, tos cilvēkus, kas apmeklē portālu Delfi Jāņus nedēļā. Un kopumā aptaujāti atbildes savas iesniedz vairāk nekā 60 000 cilvēki. Mēs aptaujājam gan latviskajā versijā, gan attiecīgi arī krievu versijā. Un mēs prasījām cilvēkiem, vai pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā mainījās
lietošanas paradumi. Un nu, te mēs varam redzēt tās atbildes. Un, nu, tā, kā, tā populārākā atbilde, nu, aptuveni trešdaļa abās auditorijas, saka, ka paradumi nemainījās. Nu, nedaudz vairāk kā ceturtai daļai bija grūti novērtēt, vai kaut kas ir mainījies. Bet man likās, ka interesanti ir tā tendence, ka nu, tajā, tie, kas apmeklēja Delfi portālu latviešu valodā, aptuveni tad 25% saka, ka kopš kara sākumā patērē vairāk satura, bet nu, krievu auditorijai 23% saka, ka mazāk. Nu, kā mēs šo varētu skaidrot, Vita? Nu, traki. Bet ne, ļoti, ļoti vienkārši. Nu, tad es teiktu, ka tas jautājums droši vien, ko tu man uzdod, ir ne jau par, par to latviešu auditorijas daļu, kas patērē vairāk satura, bet par to krievu auditorijas daļu, kas kopš kara sākuma patērē mazāk satura. Tad, nu, acīm redzot, šis temats viņiem liek justies nekomfortabli, un tad ir tas jautājums, kāpēc? Jā. Vai viņi neusticas mediju saturam, vai tur ir pārāk daudz līdz šim bijusi Krievijas propagandas piešprice, vai viņi pārāk identificējas ar Krievijas pusi un tā tālāk, ja tur tie skaidrojumi var būt dažādi, bet nu jā, tas ir tāds nu, eskeipisms tādā, varbūt, svešvārdā sakot, bet vienkārši mēģinājums izbēgt no nepatīkamām, konfrontējošām ziņām. Nu jā, un tad jautājums, kas tālāk būtu medijiem un ekspertiem skaidrojums ir, kāpēc šīs ziņas viņiem ir nepatīkams un konfrontējošs. Jā, un par to mēģinājumu varbūt nu, izvairīties par ziņām par kāru liecina arī nākamais jautājums. Nu, mēs prasījām, kādus tad mēdījus vairāk patērē, lai gūtu informāciju tieši par karu Ukrainā. Un tad nu, populārāka atbilde krievu versijas apmeklētājiem, tad 45% bija, nu, ka ziņām par karu cenšos sekot pēc iespējas mazāk. Latviskajā auditorijā tā situācija ir pavisam citādāka, un tur nu, tā populārāka atbilde, ka informācija gūst Latvijas plašsaziņas līdzekļos. Mēs varam skatīties, ka tā daļa no auditorijas, kas saka, ka patērē ārzemju portālus, ir salīdzinoši neliela, un tomēr jūs minējāt par Krievijas kanālu bloķēšanu, mēs redzam, ka nu, Delfi lasītāji, kas apmeklē portālu latviski, 3,3% saka, komēr Krievijas kanāli, un Rus Delfi, tie bija 8,3. Aboliņa kungs, nu, ko varam teikt? Nu, labi, Krievijas kanāli, tas ir viens jautājums, bet 45%, kas saka, ka cenšamies tad sekot pēc iespējas mazāk ziņām par karu. Nu, jautājums, vai viņi atbild patiesi, vai viņi tiešām cenšas skatīties pēc iespējas mazāk, vai viņi skatās vienkārši negrib par to runāt, bet es domāju, ka Vita ļoti arī pareizi teica, ka iespējams viņi jūtas ļoti nekomfortabli arī skatoties tās ziņas un to, ko viņi redz, jo šī te kanālu bloķēšana bija efektīva un ļoti daudziem cilvēkiem ir nogriezts šis tas patēriņš un arī dati rāda, ka visur pasaulē liedzot šo te pieeju apiet ļoti maz cilvēku skaits, salīdzinoši procentuāli. Un līdz ar to daudz cilvēki vairs neredz šo sev tuvo skatījumu uz šīm te lietām. Un tas, ko viņi redz, ir kaut kas tāds, kas viņus droši vien šokē, viņiem ļoti nepatīk, tas viņus aizskar. Ļoti iespējams, viņi tam arī netic un ļoti iespējams, ka tas arī ir galvenais iemesls, kāpēc viņi to vienkārši negrib skatīties, jo iedomāsimies mūs visus nonākot situācijā, kad ir atņemts kaut kas tāds, ka mēs esam 30 gadus uzticējušies un piedāvāts kaut kas ir vienkārši mūsuprāt amorāls. Bet tad ir interesanti tas, ko jūs sakat, efektīvs tas aizliegums, tas nozīmē, ka vienkārši cilvēki nu, nepatērē propagandas saturu, melīgu saturu, bet vai viņi atrod arī alternatīvu tiem avotiem? Nu, piemēram, viņi atnāk, jūtās nekomfortabli, nu, kāds ir tas efektivitātes nu, galvenā mērauklī? Nu, pirmkārt jau jāsaprot, ka šobrīd joprojām ir šoks stāvoklis. Kā mēs zinām, šeit kanāli tika aizliegt vairākos piegājienos, un tas sākās 24. februārī. Un pēdējais aizliegums bija vēl jūnija sākumā, tātad pirms mēneša. Un šis te process šobrīd tikai
pēc būtības ir noslēdzies. Un ir pilnīgi skaidrs, ka tas šoka moments ilgs vēl kādu laiku, bet vienlaikus es vēlreiz atkārtoju, vairāk nekā puse pieejamo kanālu joprojām ir krieviski. Nav tā, ka šiem cilvēkiem nav ko skatīties, vienkārši nav vairs tā satura, kas viņiem rādīja visu šo Krievijas narratīvu, ir cits saturs krieviski. Un pat, ja šie cilvēki negribēs skatīties saturu latviski, ko iespējams var arī prognozēt un saprast ne visi, bet daļa, viņiem vienalga ir pieejams ļoti plašs saturs krieviski, angliski, un pienāks brīdis, ka cilvēki vienkārši pārorientēsies, jo jebkurš aizliegums sākumā rāda pretreakciju, un pēc tam cilvēki to pieņem un meklē risinājumu, kā dzīvot tālāk. Es gribēju prasīt, Tomas, vai piekrīti, ka tiešām pārorientēsies, vai mēs spējam uzrunāt to sabiedrības daļu, nu, kas varbūt ir citādās domās? Ja godīgi, es nezinu, bet man šis atgādina tādu aptuveni Maira Brieža cienīgu tēzi. Es neesmu ne par vienu pusi, ne par otru, es esmu pret karu. Un tā teikt, tāda apzināta izvairīšanās no nepatīkamiem vai neizdevīgiem faktiem, faktiem un realitātes, tā ir tāda apzināta norobežošanās. Jā. Bet tas, ka, nu, ka mēs skatāmies, tas galvenais informācijas avots, tomēr tiem, kas grib sekot ziņās, ir tomēr Latvijas nu, plašsaziņas līdzekļi. Rotis kundze, nu, jūs jau minējāt par kara žurnālistiku, cik tas ir būtiski. Mēs zinām, arī citi kolēģi ir sūtījuši savus pārstāvjus uz Ukrainu, arī Latvijas televīzija. Nu, tad tas galvenais arguments, kāpēc ir būtiska tā klātbūtne? Tāpēc, ka nu, pirmkārt jau tas vairo uzticību šai informācijai, tāpēc, ka es domāju, ka Latvijas televīzijas skatītāji ļoti labi zina, kas ir Gints Amoliņš vai Inna Strazdiņa, un viņi jau šiem cilvēkiem tic. Tas nozīmē, ka, nu, ja šie cilvēki stāsta, kā tur notiek, tad tic vairāk. Un otrkārt ir mūsu cilvēki. Viņi ir tur, šeit un tagad. Viņi ziņo no turienes mums, šeit un tagad. Kā jau tika minēts, ir diezgan būtiski, ka mēs stāstam to, kas tur notiek šobrīd. Nevis vienkārši pārtulkojam kaut kādu ārzemju aģentūras ziņu. Neitrāli un atsvešināti kaut ko izstāstam, jo par karu šajā gadījumā, ka tas ir tik ļoti tuvu, un mums visiem, nu pat jau es domāju, ir pazīstami arī kādi Ukraiņi, kas ir šeit Latvijā, manuprāt, runāt atsvešināti vienkārši nedrīkst vairāk. Mums ir, nu, mums ir jābūt tam turklāt, tāpēc, ka tas tik ļoti mūsu skar, un tikai tā mūsu klātbūtne, mūsu žurnālistu klātbūtne, filmētāju, operatoru klātbūtne, viņi arī iedod auditorijai to sajūtu, ka mums nav viena alga, un mums nedrīkst būt viena alga, ka tas ir, nu, savā ziņā arī mūsu karš. Un tāpēc es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs tur braucam, un ka mēs to rādām jau caur savus prizmu saviem cilvēkiem, savai auditorijai, saviem skatītājiem un klausītājiem un lasītājiem. Tas svarīgi būt tur, lai mums uzticās. Vēl ir ļoti būtisks aspekts, lai mums uzticās, ir tad faktu pārbaude un konteksts. To mēs spējam? Cilvēku kapacitātes griezumā daļēji, jo sabiedriskie mediji skaidrs, tur ir garantēts budžets, subsīdijas no valsts, bet komercmedijām tas ir jānopelna pašiem. Un, protams, ka ir lieliski, un tā tam arī ir jābūt, ka sabiedriskie mediji ir spēcīgi, īpaši mazās valstīs, tam ir, nu, manā skatījumā jābūt obligāti, tā ir ļoti laba konkurence, īpaši komercmedijām, bet komercmedijām, protams, ir izaicinājums nodrošināt vai vismaz daļēji sekot līdzi, ko var un spēj izdarīt sabiedriskajā mediju. Teiksim, no TVNet mums ir Jānis Vingris, kas ir faktiski gan arī izgājis gan apmācības, gan arī praksi un pabijis ļoti daudz, kur kas ir faktiski kara žurnālists. Jā, mēs viņu varam sūtīt ar zināmu risku, protams, bet tas ir arī viss. Viņš ir vienā personā gan žurnālists, gan operators, gan filmētājs. Un protams, ka mēs gribētu, lai līdzi ir gan profesionāls fotogrāfs, gan tīri no praktiskās puses. Par faktu pārbaudi,
tīri redakcionāli. Es domāju, ka ar faktu pārbaudi vien ir par maz. Ir nepieciešams arī spēja interpretēt un skaidrot. Ar faktu pārbaudi ir ļoti spēcīgi par maz, ko mēs jau redzējām, kas bija arī ASV ar Trumpa griezumā, kad mediji nopelnīja fantastiski milzīgas summas, rakstot un atreferējot, ko Trumps saka, un pārbaudot. Bet tas nemainīja viņa elektorāta viedokli. Un, nu, respektīvi, rezultāts bija faktiski nekāds. Status quo. Uzmanība bija un nostāja nemainījās, bet vai mums jāmaina tā nostāja kā žurnālistiem? Pavisam noteikti mums ir jāmēģina kaut kādā veidā rosināt veidu, kā mediju pratību ieviest skolā kvalitatīvā formā, skolās. Jo tā faktiski ir nākamā, gan nākamā paudze žurnālisti, gan nākamā paudze arī paši lasītāji. Tā kā es domāju, ka tas ir viens no veidiem, kā to darīt. Un vienotā informatīvā telpā to izdarīt, protams, ir vieglāk, bet nu, tad ir tie mājasdarbi. Valoda, valsts un vispārējais. Jā, es gribēju papildināt, ka mums ir bijusi jau tikšanās ar Izglītības zinātnes ministriju tieši par to, lai šīta mediju pratība tiktu kaut kādā veidā iekļaut šajās skolmācību programmās, jo NPLP no pagājušā gada rudens ir funkcija, kas mums tika piešķirta likumu atbildēt valstī par mediju pratību. Un, protams, kaut ko iekļaut no jaunas skolu programmās, tas nav tik vienkārši, bet tam bez šaubām ir jābūt mērķim, kurš kaut kādā pārskatāmā nākotnē arī notiek. Ja mēs runājam par mediju pratību, es kā reiz parādīšu nākamo slaidu no tās aptaujas. Un viens no tiem ir ļoti iepriecinošs. Piemēram, mēs tad prasījām, vai kopš kara sākumā mainījusies attieksme pret ziņām un avotiem. Un Delfi latviešu valodā tad 40% to cilvēku, kas atbildēja, viņi saka, ka kritiskāk izvērtē informāciju un cenšas gūt atbildes nu, plašākā mediju spektrā. Krievu valodas versijā atkal tā situācija ir citādāka, jo 35% saka, ka viņam grūti atbildēt uz šo jautājumu. Un tas, kas interesanti, mēs varam parunāt arī nedaudz par to uzticību, jo mēs redzam, ka latviešu versijā 10% saka, ka tagad ziņām plašsaziņas līdzekļos uzticos mazāk un meklē tāpēc informāciju sociālajos mēdījos. Un krievu valodā tie ir 22%. Tomas, gribētu tev jautāt, tad, kāpēc ir svarīgi lasīt ziņas un vai ir svarīgi, vai varam tiešām paļauties nu, uz TikToku, Twitteri vēl kaut ko un meklēt tur informāciju, ko, kas varētu patikt tam konkrētam cilvēkam? Ne, nu, protams, ka tradicionālie mediji ir tā teikt absolūts demokrātijas pilārs. Man šķiet, tik fundamentālu tēzi, es šaubos, ka es pat mēģināšu apstrīdēt, bet noteikti kopš kara sākuma ir izkristalizējusies papildus niša, kurā soctīkli var gan veiksmīgi, gan neveiksmīgi spēlēt lomu. Un es nevēlos atkārtoties, bet manuprāt, tas patiesais soctīklu spēks, protams, dažādi blogi, kanāli, nezinu, Instagramā žurnālisti izmantoja tur Instagram live rīkus, lai taisītu savas intervijas. Ir tas, ka pirmkārt saturs ir ticis demokratizēts, cilvēki izvēlās nevis iet uz LSM mājaslapu, lai patērētu ziņas, bet izvēlās iet soctīklos. Tas patiesais spēks slēpjas tajā atgriezeniskajā saitē. Tas, ka tu vari uzrakstīt savu personīgu jautājumu blogerim, piemēram, kā man to ir nācies sastapties pēdējos mēnešos. Cilvēki uzraksta savu absolūti nefiltrētu personīgu raizi vai stresa avotu. Un cilvēki saņem atbildi, un tas ir absolūti privāti. Un tu savā veidā tu vari būt, tā teikt, vulnerable, un tu neuzņemies kaut kādu risku. Un tiešām tā reakcija, ko es esmu saņēmis, ir tāda absolūti tāda neviltota sirsnība, ka cilvēki jūtās, ka beidzot kāds viņiem kaut ko paskaidro.
beidzot cilvēki nejūtās muļķīgi, kad viņiem apkārt mediji, politiķi, ierēģiņi mētājas ar vārdiem, kā tur nezinu, kolektīvā drošība vai sankcijas un tam līdzīgi. Tad tu konkrēti pajautāji, konkrēti tev, konkrēti uz tavām bažām, kāds arī uzreiz atbildē? Absolūti, un tradicionālie mediji, manuprāt, vēl nav veiksmīgi uztaustījuši sabiedrības pulsu, kā būvēt komunikācijas tiltu tieši šādā līmenī. Ne sabiedriskie mediji, ne radio. Nu, radio varbūt zināmā mērā, bet radio atkal tas ir publiski. Tā kā soctīkliem noteikti ir sava loma. Skaidrs, ka ir arī riski, bet jā. Nu, es domāju, ka soctīkliem ir ļoti liela loma. Pirmkārt, Ukraina daļā jūs varat informatīvo karu, tāpēc, ka ir soctīkli. Bet otrs, es gribēju izstāstīt vienu piemēru. Tad, kad bija šīs te mūsu pirmais kanāla bloķēšanas vilnis, mums pienāca ziņas, kad ir atsevišķi mazie operatori, kas to varbūt dara lēnāk vai nedara. Un es Twitterī ierakstīju no savā personīgā konta. Vienkārši ierakstu ar lūgumu cilvēkiem ziņot. Ja kaut kas, nu, ja kāds kaut ko tādu man, es saņēmu vairāk 80 ziņojumus. Skaidrs, ka caur tradicionālajiem mēdījiem šāda ziņa pirmkārt nav iespējams nodot, norkārt arī diezvēs vai tradicionālajiem mēdījiem kaut kas tāds ir jādara. Bet sociālajie tīkli ir ļoti efektīvs kanāls, caur kuru arī amatpersonu vai lēmumu pieņēmēju vai jebkurš cits var šo atgriezto saiti ļoti ātri saņemt un arī atrisināt kaut kādas problēmas, kuras agrāk vienkārši nebūtu iespējams atrisināt. Vita, tu saskati drīzāk risku šajā visā situācijā ar sociālajiem mēdījiem, vai tu redzi arī, kā mēs tiešām to varam izmantot un kā mēs, kungi te min, to tiešu atgriezinisko saiti atbildi cilvēkiem tieši uzreiz ātri, vai tomēr tas nebūtu gluži tas, kas mēdījiem būtu jādara? Es domāju, ka gan te nebūs tāds viens atbilds, jo to pašu Tomas Pildegoviču mēs tādos nosacīti konvencionālajos medijos atradām, pateicoties viņa darbībai sociālajos medijos. Un tad mēs atklājām, hei, ir labs eksperts, kurš piedāvā kvalitatīvu ekspertīzi, un tad mēs kaut kādu daļu no šiem sociālajiem medijiem cenšamies pārnest arī uz konvencionālajiem medijiem. Tā kā, protams, tādu avotu meklēšanā vai tādu, vienkārši, lai aptvērtu, kas notiek. Es teiktu, sociālajiem medijiem bija ārkārtīgi milzīga loma, sevišķi pašos pirmsākumos arī žurnālistiem ļoti daudz nācās un joprojām nākas saskarties ar informāciju tieši sociālajos medijos. Tieši tā iemesla dēļ, ko gan Sigita un ne tikai Sigita te minēja, ka mēs jau neesam tur klāt. Tad mums atliek paļauties uz Ukrainas medijiem vai uz tiem medijiem, kas tur ir klāt, vai arī dzenu uz sociālajiem medijiem, bet tur ir arī, protams, ļoti lieli riski, ka arī kāda daļa no informācijas var būt nepatiesa, un tad ir ļoti svarīga šī spēja informāciju pārbaudīt. Un jā, tur aptaujā ir teikts, ka auditorija kritiskāk izvērtē ziņas, bet ņemiet vērā, nu tas ir auditorijas pašas viedoklis. Ja es arī domāju, ka es kritiskāk izvērtēju ziņas, bet kas notiek tajā brīdī, kad jūs man iedosīt reāls piemērs, varbūt, ka man tā aina, kas parādīsies, būs cita, un es tā arī atceros no citiem sabiedriskās domas pētījumiem, ka tā ir bijis, ka auditorija uzskata, tad aptaujātā izlase uzskata, ka mediju pratības tās prasmes ir labas, bet tad, kad tiek uzdoti konkrēti jautājumi, vai šī ziņa ir patiesa vai nē, tad izrādās, ka nu, nav jau gan nemaz tik labas, jo tā kā mēs tā pilnīgi rožaini nevaram skatīties uz... Nu, mēs varam vismaz kādu brīdi papriecāties par tiem 40%, bet, nu, jā, tas, ko es gribēju vēl piebilst, nu, tas tā atbildes variants par tiem, kas tieši aiziet uz sociālajiem tīkliem, nu, viņš tika tā formulēts, ka uzticos mazāk, tāpēc meklēju. Rodas kundze, tas uzticības mazināšana, nu, labi, mūsu aptaujā 10% latviešu auditorija, 22% krievu auditorijā, tas liecina par tendenci, jūs arī sabiedriskie mēdī ir saskarušies ar kritiku sociālajos mēdījos, nu, ko jūs teiktu? Nu, es teiktu, ka tas nav nekas jauns, un tā uzticība mēdījiem tiek jau diezgan ilgi un diezgan apzināti grauta jau gadiem ilgi. Es tikko biju tādā ļoti plašā mediju fórumā, kur bija žurnālisti un mediju cilvēki no visas pasaules, un ar to saskarās visur. Mēs ļoti labi redzējām, kas notika Amerikā ar Trumpu. Tagad tas viss turpinās, arī pie mums tas turpinās, un arī sabiedriskajie mediju žurnālisti ir kārtīgi
nu, teiksim, tā tapuši gan aizskarti, gan izlamāti, gan nu, tā tīri personiskā līmenī pazemoti. Tā kā, nu, tas šobrīd notiek visur, un skaidrs, ka tas arī mazina uzticēšanos. Nu, tāds jau arī ir mērķis, mazināt uzticēšanos medijiem un žurnālistiem, paziņojot, ka nu, reku, tur visi ir mēļi, visi ir krāpnieki, tur kaut ko nepatiesu stāsta, un vispār paši kā cilvēki viņi nekam nedar, un vispār ir tādi un šitādi. Ja. Tā kā es domāju, nu, tas nav nekāds brīnums, tas konsekventi notiek, un notiek arī pie mums Latvijā, ne tikai, teiksim, nu, no kaut kādiem tur nezinu, dusmīgiem sabiedrības pilsoņiem, ja, bet nu, arī no politiķiem ļoti konsekventi mēs to redzam jau vairākus gadus. Un protams, ka nu, es atceros, nu, man tā vēsture ir tāda diezgan gara, ja, un es atceros visu šo te, dienas vēsturi un atceros Lemberga vēsturi, ka Lembergs tieši ar to arī sāka, lai tos žurnālistus, kas par viņu raksta un mēģina tātad viņu atmaskot visādā veidā, pazemot, padarīt par veļiem, liberastiem, un kā tik visādi viņš tur nesaukāja caur saviem ruporiem, ja, nu, ar mērķi, ka tajā brīdī šie žurnālisti tad rakstīs par to, Lembergu patiesību, ja, lai viņam puse neticētu ar domu, ka tie tak visi ir blēži. Ja. Un tā kā tas ir normāli, un vienkārši mēs tā šobrīd dzīvojam. Un nu, mums atliek vienīgi daudz rūpīgāk domāt par katru vārdu, ko mēs pasakām ēterā. Nu, nezinu, vai nepamatota kritika, ja tā ir nepamatota, ir normāla parādība, bet tas, ko jūs minējāt par nu, tā kā politiķu kritiku, un jūs teiktu, ka tagad politiķu nu, spiediens varētu teikt pieaug pret sabiedrisko mediju? Es neteiktu, ka tas ir spiediens. Es teiktu, ka vienkārši tā verbalizācija ir tādā nevisai inteliģenta brīžiem. Nu, es pavisam nesen... Nu, tāpēc, ka man tas skars sabiedriskos mēdījus, noklausījos ierakstu cilvēktiesību komisijā Saeimā. Nu, patiesību sakot, tas veids, kā tur notika sarunas ar Sepulu padomi un mēdīju pārstāvjiem, man liekas, ka tas nav pirmkārt jau inteliģenti. Tur jau pat neiet runa par to, nav runas par to, vai tas ir normāli tā runāt ar kaut kādiem nu, tieši mēdīju pārstāvjiem, bet tur runa ir par to, ka vienkārši tas ir neinteliģenti. Ja? Un man liekas, ka nu, šīta neinteliģence un tādi uzbrukumi un agresivitāte ir diezgan aktuāli šobrīd un arī Ukrainas kara kontekstā. Mums vienu brīdi ziemā bija ārkārtīgi nu, tādi agresīvi un es pat teiktu ļoti rupji uzbrukumi ļoti daudziem žurnālistiem sociālās tīklošanas vietnēs. Un to var, protams, visādi skaidrot. To var skaidrot arī ar to, ka cilvēki ir satraukušies, viņi ir dusmīgi, nezinu, un tad izgāžu savas dusmas uz zimnešiem. Ja? Tieši tāpat, kā to var skaidrot, brīžiem mums likās, ka tās jau ir tādas organizētas kampaņas. Ja? Nu, tā kā, nu, tas nav, protams, ka tas nav normāli, un mēs par to mēģinam runāt un mēģinam kaut ko skaidrot, bet mēs neesam vienīgie, kā jūs teicu, ar to saskarās ļoti daudz žurnālisti pēdējos gadus, bet vienkārši es nezinu, kāda varētu būt tie veidi un formas, kā likt saprast, ka, nu, ka tas vienkārši nav, tas varbūt ir vispārējās inteliģences līmeņa jautājums, es nezinu. Jā, tev bija piebilde. Man te bija vienkārši viena piebilde, neapstrīdot visu to iepriekš teikto, bet manuprāt, bīstamāk ja, ir nevis tā daļa, kas apvaino savus oponentus, nu, jo jebkurš domājošs cilvēks izšķirs. Manuprāt, tāda pat ne pelēkā zona, bet sarkanā zona ir tie mēģinājumi teikt, ka nekam jau nevar ticēt patiesību. Tikai mēs man. Jau, jā, nevienam, mēs jau nezinām, kā ir patiesībā.
Es teiktu, tam ir krietni sliktākas konsekvences ilgtermiņā. Tā kā, par šiem vienmēr, kad izskan šie viedokļi, mēs jau nezinām, nekam nevaram ticēt, tad nu, tur iedegās tādā sarkanā lampiņa man. Un ko mēs varam darīt? Vienkārši atcerēties, ja saka, ka nevienam nevar ticēt, nu tur arī kaut kas šaubīgs. Un atkal būs nenopietna atbilde, jūs pēdējā laikā uz visām šādām saku, lai sūtītu tur, kur to krievu karakuģi. Bet te ir atbildība arī medijiem par šiem cilvēkiem, ko aicina izteikties. Nesaucot konkrētus medijas un televīzijas kanālus vārdā, bet nu, es esmu redzējusi piemērus, kur nu, šādi cilvēki tiek uzaicināti kā eksperti medijos un tādā veidā ar mediju pašu palīdzību, ja šī migla tiek izplatīta. Nu, mēs ejam mūsu diskusijas noslēguma daļā, un tas galvenais jautājums par to, ko mēs jau daudz ko minējām, bet ko vēl no mums sagaida, un šeit es atgriezīšos atkal pie mūsu aptaujas un parādīšu vēl vienu slaidu. Aptauju parādīšu, jā. Un šis ir tad mēs arī prasījām mūsu lasītājiem, kas ir tad pats svarīgākais plašsaziņas līdzekļos, un tad puse, nu gandrīz puse teica, ka svarīgi patērēt informāciju, kas ir uzticama un brīva no propagandas. Tad bija diezgan populāra atbilde, tad ir svarīgākais, lai vienkārši virsraksti un ziņas būtu saistošas, interesanti uzrakstītas. Un svarīgi zināt informācijas avots arī minēja cilvēki, bet nu, par daudzveidību, piemēram, pēc iespējas plašākais piedāvājums nebija tas populārākais atbildes variants. Un tad tas, ko es gribu minēt, tas populārākais brīva no propagandas uzticama informācija. Nu, vai šādos ārkārtas apstākļos kara laikā mainās un vai ir jāmainās nu, tai izpratnē par vārda brīvību, kas ir pieļaujams, kaut kādi ierobežojumi, ko var, ko nevar. Nu, vai ir iespējami riski vārda brīvībai, Astrovskungs? Riski noteikti ir. Kara laikā informācija ir viens no kara instrumentiem. Tas ir teiksim, vēsturiski labi zināms un tā nebūs pirmā un diemžēl ne pēdējā reize. Krievija to izmanto saviem mērķiem, Ukraina to izmanto saviem. Un mums, kā medijiem, protams, ir jāmēģina šķetināt un saprast, kas ir avots, bez maz vai kāds ir uzvārds šim avotam, vai tas ir konts, vai tas ir īsts, vai informāciju ir iespējams pārbaudīt no papildu avotiem, ne tikai no šī viena. Riski ir lieli, protams, jo ja mēs izplatām informāciju, kuru mēs neesam pārbaudījuši vai kuru, par kuru mēs neesam pārliecināti. Protams, ja paveicis un izrādās, ka viss ir legit, jā, tad ir viss ļoti skaisti. Bet iespēja kļūdīties ir milzīga. Un šajā kontekstā es noteikti gribu arī pieminēt, ka cilvēki ir pieraduši pie saņemt informāciju ļoti lielā ātrumā. Tagad un tulīt. Bet tagad un tulīt nav iespējams pārbaudīt arī ar 500 cilvēku redakciju informācijas leģitimitāti. Un tieši tāpēc arī ir čupiņa ar lielajiem medijiem, tā skaitā, protams, jau piesauktais BBC, kas informāciju publicē pēc tās apstiprināšanas no dažādiem avotiem. Un tas var prasīt arī 2 dienas, kas mūsu informatīvajā laikmetā pieprasījums attiecīgi būs daudz zemāks nekā varbūt no Daily Mail, kurš būs to uzrakstījis uzreiz. Un kāda jūs nostāja, kas ir svarīgāk, ātrāk vai precīzāk? Nu, mūsu nostāja vismaz tevinētājs, cik es esmu ievērojis, jums ir līdzīgi. Mēs nepublicējam, ja mēs neesam pārliecināti. Labāk nokavēt, nekā publicēt to, par ko mēs nevaram būt droši. Vita, tev arī prasīšu, nu, spējam nodrošināt to nu, svarīgāko vajadzību, ko tad aptaujā atzina nu, diezgan lielā vienprātībā par to svarīgāko. Brīva no propagandas uzticama informācija. Nerunājot, protams, ne konkrēti par Delfiem, bet nu, par Latvijas mediju vidi kopumā. Kopumā jā, bet nu, rēķinoties, ka šajos kara apstākļos ir ļoti daudz nezināmā un sevišķi
Karā pirmajās nedēļās atceros tādu sarunu ar vienu kolēģi, kurš teica, man liekas, ka ļoti liela daļa publikāciju šobrīd ir tāda vēlmju domāšana, ja tā var teikt. Mēs ļoti kāri ķērām visu, kas nāk no Ukrainas puses par visādām uzvarām un likvidētiem ienaidniekiem un ienaidnieku visādām tehnikas vienībām, par ko mēs tā nu, līdz galam pārliecināti nevaram būt. Man bija pirms dažām nedēļām intervija ar Ukrainas lielākā angļu valodā rakstošā mediju galveno redaktori, kura teica, ka viņiem arī nu, ir tāds ļoti stingrs ne propagandai, pat ja tā ir viņu pašu valsts propaganda. Un viņa teica, mēs esam ļoti skeptiski pret Arestoviča izteikumu publicēšanu. Nu, tā kā ļoti, ļoti skeptiski, jo tur ļoti liela daļa nedraudzējas ar patiesību. Viņa teica, mēs esam dzirdējuši, ka pie nu, jums tā nav, ka viņš diezgan populārs Baltijas valstīs. Ir. Tā kā es teiktu, ka kopumā jā, bet mēs maz drusiņi grēkojam ar to, ka vēloties kaut kā atbalstīt Ukrainu, mums varētu ienākt arī diezgan daudz vēlmju domāšanā balstītas Ukrainas propagandas, ko mēs vienkārši nevaram pārbaudīt tieši tāpēc, tāpēc, ka ir karš. Un ir, mēs esam šeit un ir karš, jā. Bet tam ir arī praktiski risinājumi ļoti vienkārši. Ir vienkārši informācija, ja tas ir rakstveidā, tā ir jāpadod, tā ir jāpiefiksē. Respektīvi, ja informācijas avots ir Ukrainas kāds no valdības vai pārstāvjiem, kas dod faktoloģisko informāciju sniedzis. Protams, ka to pārbaudīt nav iespējams. Lielākā ticamība ir, ka tas būs informatīvā kara viens no etapiem. Šī iemesla dēļ ir svarīgi norādīt rakstā. Šī informācija ir devis tas un tas, Ukrainas pārstāvis tas un tas. Iekavās, protams, var ielikt arī, ka tas ir apstiprinājums šim nav gūts un vai pagaidām nav gūts. Un es tiešām tāda praktiska rakstura mazas piebildes, vai tās ir iekavās, vai tas ir, nezinu, raksta beigās kā atruna, kad informācija ir vai tiek precizēta. Šīs lietas, tās mazās lietas, manuprāt, ir būtiskas. Ne tikai mums pašiem, kā atruna, kad nu, mēs jau nezinājām, nepārbaudījām, bet svarīgi lasītājiem, lai viņi var šo informāciju uztvert kritiski, nevis kā pašsaprotamu un pieņemamu faktu. Un pavisam tad noslēgumu mēģinot tā kā rezumot visu, ko mēs teicām, ko Latvijas mediji tad varētu darīt vairāk labāk, kādas auditorijas varbūt vajadzības, ko mēs līdz šim nu, neesam līdz galam apmierinājuši. Un tad atgriezieniskā saita, ko minēja Tomas, tad kara žurnālistika vairāk nu, ieguldīt tajā. Cilvēciskā saita bija arī skaidrojums par finansējumu, kāpēc tas ir būtisks. Tad konteksts, faktu pārbaudu, uzticama informācija. Ābaltiņa kungs, jums ir ko piebilst pie šī, ko es visu jau nosaucu, varbūt jums vēl kādu repliku? Nu, nē, nu, mēs jau īstenībā visu izrunājām. Nu, tas, ko es vēl beigās gribēju teikt, ka, manuprāt, tas, kas ir ārkārtīgi audzis šajā laikā, ir žurnālista atbildība, jo, kā arī kolēģi teica, palaižot vienu nepārbaudītu ziņu, viņa var tikt pārpublicēta pilnīgi visur, un pēc tam jau to lavīnu vairs nevar apturēt. Mēs esam arī redzējuši, ka visos pasaules medijos jau kara laikā aiziet ziņas, ieskaitot Latvijas, Anglijas visos, un beigās viņas pirmavoca Krievija, kas ir mērtiecīgs fakes palaists. Un tādēļ es domāju, ka tam atbildības līmenim ir jābūt ārkārtīgi augstam. Vienlaiks jāsaprot, ka kļūdīties var visi. Nu, par šādām kļūdām arī nav pēc tam jāmaksā ārkārtīgi augstu cenu. Vienkārši ir jāspēj pēc tam izvērtēt, kas tad notika un jāizveido sistēmu, lai tā vairs nekad nebūtu. Bet es domāju, jā, tā atbildība, tas ir tas atslēgas vārds, jo nekad agrāk tā nav bijis, ka viens kļūdas dēļ var tāds lavīnas efekts notikt. Tomas, ko tu teikt, ko mēs vēl kā mēdī, nu varbūt tādu no, arī no auditorijas viedokļa varētu mums ieteikt, ko? Es centīšos neatkārtoties, bet man šķiet, ka ir svarīgi saprast, ka šis karš, protams, ir tik emocionāli pielādēts notikums un process, un tas ar katru mums tā rezonē, bet tādēļ vien mēs nedrīkstam, tā teikt, pazaudēt savu žurnālistisko un pētniecisko integritāti. Tas, ka mēs jūtam līdzi Ukrainas tautai, Ukrainas cilvēkiem, neatbrīvo mūs no profesionālas atbildības pret jebkādu saturu, ko mēs gan radam, gan dalamies. Attiecībā, man šķiet, Vita ļoti veiksmīgi iezīmēja
šo vēlmju domāšanas saistīto ētisko dilemmu, ir absolūti skaidrs, ka žurnālistiem ir pienākums atspoguļot dažādus viedokļus, dažādus naratīvus. Piemēram, ja Krievija apgalvo, ka nē, tā neraidīja raķešu triecienu pa lielveikalu Kremenču, ka žurnālistiem ir pienākums arī šādu pozīciju atspoguļot, bet tad ieslēdzās arī otrais atbildības līmenis, kas ir pētīt un pārbaudīt caur vainu open source intelligence, human intelligence, vienalga kādi instrumenti ir pieejami attiecīgiem mēdiem, bet ir šie dažādi atbildības slāņi. Un tad mēs nedrīkstam tā teikt, ļauties emocijām šajā. Jā, atbildība un neļauties vēl emocijām. Nu, un kāreiz mēs ļoti atbildīgi iekļāvāmies laikā. Paldies jums liels par visiem šiem viedokļiem. Nonācām, man liekas, pie arī kaut kādiem labiem secinājumiem. Paldies visai auditorijai, gan šeit klātienē, gan arī tiem, kas vērāja mūs tiešraidē.